Matīs Skaro. Anglija, Latvija. Nu, kalendārā tev tās lapiņas, viena iekrāsot Britu krāsā, viena Latvijas krāsā? Nu, Anglija, kas ir Anglija? Jā, man tur ir Anglijas čempionāta posms, Anglijas čempionāts, bet es pats bāzējos pa Holandi, jo tas ir vairāk tā kā Eiropa. Tuvāk sirdī. Jā, nē, tas vairāk Eiropas centrs un vieglāk ir izceļot uz citām valstīm un sakarā ar pasaules čempionātu, Anglijas čempionātu un kā arī Latvijas sacensībām, jo, jā, kā nedēļas nogale brīva, tā es esmu šeit uz Latviju, protams, kalendārā tas ir ar Latvijas karoga sarkano krāsu apzīmēts, jo tās man svarīgas sacensības ir Latvijā. Un tagad es esmu šeit. Superkausa formāts tev pašam sirdī. Jā, interesants. Kaut kas savādāks atšķirībā no citām sacensībām, jo ir trīs sacensības, tā kā trīs sprinti. Un, protams, tur jābūt, tev pašam ir jāatverās ātri, jo tev nav laika tā kā vecam dīzeļu dzinējam iesilt un sākt apdzīt visus. Tev no starta jāizbrauc kā pirmajam un arī jāfinišē pirmajam. Tā kā ir interesanti un es esmu tikai par, ka viņi šādu formātu izveidojuši. Tev ir tavs konkurents, kuru izcērtot, nu tā, īsi runājot, tev vienmēr ir forši. Protams, jo vienmēr ir forši būt pirmajam. Kurš ir konkurents? Visi Latvijas sportisti, jo jā, visi, es atbraucu mājās, visi saka, o, jā, tu varbūt, tu noteikti vinnēsi, un tā es saku, nē, tā es neatiecos pret sacensībām. Latvieši Latvijas trasēs ir spēcīgi braucēji, un tāpatās man komandas biedrs Dāvis Ivanovs šogad ir ļoti spēcīgs, mēs kopā daudz trenējāmies pagājušajā rudenī, tā kā es visus braucējus uzskatu par saviem konkurentiem, un es visus novērtēju, tā kā es pilnīgi koncentrējos sacensībām un, protams, es gribu uzvarēt. Un man ir liels uztraukums īpaši pirms latviešu sacensībām, bet es tieku ar visu galā un cerams, ka arī tikšu turpmāk. Paldies! Super!